Nākamais sastāvdaļa tā, kā mēs jau vienreiz to mēģinājām. Tikai jums ir jābūt uzmanīgiem uz to, ka mēs nesauksim un tagad visu atpakaļ, jo tam nebūs vairs laika. Bet es jums gan teikšu to starta mirkli, kad jāsāk, jo tad, kad ieslēgsies datora programma, tad jūs zinat atskaitas laiks, no cik tur sāk atskaitīt. No trīs tātad. Trīs, divi, viens, un tad uzreiz jāsākties trīkūtīkursis. Ja? Nē, man jums jālūdz tomēr pabiturēt savās rokās. Cenšaties pievaktēt tos, kas tur ārpusē, un pārējiem ir elpu aizturoši jāsteiži, ka mēs skaidrs neizpešot. Tik negoļīgs tiekas. Jā, es skaitīšu. Jā, bet nerādīšu. Trīs, divi, viens. Paldies, jums skaisti sanāca. Ziniet, es aizmirsu pateikt vienu lietu. Tas bija mēģinājums. Mēs runājām, kāds to visu iesfilmēs. Kāds bija, tas viss arī būs redzams YouTube'ā.